Es pati kā direktori uzrakstīju projektu labajiem darbiem ar mērķi, ka gribu apmācīt, gribu, lai mani skolas vismaz 160 skolēni apgūtu peldēt prasmes. Es pati arī esmu gājusi skolā, man arī neviens nemācīja, diemžēl, bet maniem bērniem būs iegūms visam mūžam. Mēs esam atklājuši, ka ir izaugusi paaudze vecāku, kas paši neprot peldēt, jo šajā projektā mēs piesaistam vecākus pirmās, otrās klases skolēniem drošībai un ļoti grūti atrast vecākus, kas iet ūdenī, piepalīdz bērnam apgūt to, ko māca skolotājs. Jaunākajiem bērniem, kas ir pirmā, otrā, trešā, ceturtā klase, tie, kas ir bez peldēšanas iemiņā, mēs no sākuma mācam turēties uz ūdens. Tā kā šeit ir dziļš baseins, tad, diemžēl, bez palīga rīķiem, kā jūs redzējāt, mēs nevaram apieties, jo nu, bērniem ir pirmais ir bailes no dziļā ūdens, un tad es arī viņam nevaru nekā iemācīt. No sākuma mēs mācamies turēties uz ūdens. Pēc tam, protams, mēs ņemsim visas vestes nost un mācīsimies peldēt. Mācīsimies uz muguras peldēt, mācīsimies kraulā peldēt, mācīsimies brasā. Gribam tos iemācīties tā peldēt, lai nešvakstinātu ar rokām. Arī. Kā citi tā peldēs? Zem ūdens iemācīties. Es māku peldēt. Tikai biškiņ kā sunītī, bet zibu iemācīties kārtīgi peldēti. Pirmkārt, šeit bērni apgūst ne tikai peldēt prasmes, bet pirmās sanitārijas iemaņas. Ļoti daudz mums ir skola, kurā mācās riska ģimeņu bērni, ļoti daudz masturīgo, vairāk kā 50%. Un bērni neprot lietot ne dušas, telpas, neprot varbūt pareizi ieiet dušā, nomazgāties, noslaucīties, pēc tam gan atslēgt skapīšus, gan nolikt atslēgas. Un vispār šīs te telpas ļoti daudzi pirmoreiz redzēja. Es vienu reizi peldēju upērā, tur, es kad gāju, es tam, kāju pal, tā kā gāju, un tajā bedrē iekritu ar ūdenī, bet es pie malīs. Man tas pats bija. Mēs bijām uz tāda neliela tiltiņa, tur bija ezers, un es biju apģerbām, es redzēju nomazināt kājas, ja bija netīras. Es pacēlu kāju un nokrītu iekšā. Tur bija ļoti dziļi, bet tur bija kapiņas, turējies ar rokām uz viņām un uzrāpos augšā. Ideja man tā radās tāpēc, ka mums pilsēta pa vidu iet Daugava. Vienā pusē Krustpils, otrā Jēkabpils, Daugava savieno. Un manā laikā kopš es strādāju trīs bērniņi pēc 9. Klases noslīka, tāpēc, ka neprata peldēt dzīvē tādas situācijas. Un stāvot pie kapa, es sev biju apsolījis, ka es kaut ko darīšu lietas labā, lai bērni iemācās peldēt, lai nebaidās no ūdens. Un šobrīd es priecājos par to, ka tādu iespēju man iedeva labie darbi. Pirmajā mēnesī man būtu mērķis, lai viņi turētos uz ūdens, lai nebaidītos no ūdens. Un tad mēs varam tālāk sākt apmācību. Mācīties gan uz muguras, kā mēs šodien mācījāmies vingrinājumus jau uz muguras, jo viena liela daļa jau jūtas komfortabli ūdenī. Jau pēc trešās nodarbības var teikt, ļoti daudz bērni ūdenī ir pilnīgi droši un ir apgūši peldēšanu. Šobrīd strādājam pie pilnveidošanas. Un tāpēc mēs domājam arī par iespēju tādā lielākā teritorijā, kur ir baseins salā, 25 metri, lai varētu jau arī varbūt beigās kādas sacensības vai kaut ko tādu pielietot, paskatīties.